Tas, kas bija šajos piemēros, ne, mums bija svarīga tā secība, pirmkārt, lai viņi būtu dažādi, ja, lai ir atšķirīgas un lai tas sastāvs, lai mainās, un lai vai arī mainās izvietojums. Ja. Kurš ir priekšnieks, kurš ir vietnieks. Es izvēlos varbūt divus ceļus no šiem pieciem, ja, bet man ir svarīgi, kurš ir priekšnieks, kurš ir vietnieks. Un es varu to izdarīt divos veidos šajā gadījumā. Apzīmē ar sakojošu simbolu A, lielais A, apakšā indeksiņš N, augšā indeksiņš K. Tātad, un šis būs vienāds, un tagad īstenībā mēs iegūstam pirmo no formuliņām šeit. Kā tas ir, šāds ir izskats formuliņai, tad n faktoriāls augšā dalīts uz n mīnus k faktoriāls apakšā. Tātad n mums ir elementu skaits. Kopas elementu skaits. Savukārt, kā mums ir tas, cik mums jāizvēlas. Ja? Cik mums attiecīgi ir jāizvēlas. Jeb variāciju. Cik mums ir varianti. Ja? Tāpēc jau ir variāciju, tātad izlases elementu skaits. Cik mēs izvēlamies. Bet nu, tad tas būtiskais ir ne tikai cik, bet kā mēs viņus varam, pēc tam saliekam pa pozīcijā. Ja? Saliekam pa pozīcijā. Nu, un pāris laikam, tā es pastīšu. Piemērs, es tātad filmēšu citā reizītē šodien. Es ar to beigšu. Labi, paldies par uzmanību un tad jau līdz citai reizei.